Re! Viss ēters ir te! 12. Skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku norises īstenojās pandēmijas zīmē. Par simbolisku svētku skatuvi kļuva Latvijas televīzija. Gandrīz 2 mēnešu garumā ik nedēļu izskanēja šajā vasarā un rudenī tapušās mākslinieciskās programmas, pierādot formulu, ka svētki ir tur, kur esam mēs, un svētki ir tādi, kādi esam mēs. Visās svētku aktivitātēs šajā gadā ir piedalījušies vairāk nekā 30 000 dalībnieku. Un saprotam, ka tas ir vajadzīgs tiem bērniem, ir bijis priecīgs, psihoemocionāli pozitīvs vasaras notikums, rudens notikums, tās emocijas, kas šajā brīdī mums ir ļoti, ļoti vajadzīgas. Visām radošajām komandām svētku atspoguļošana bija liels izaicinājums. Sakojot epidemioloģiskajiem nosacījumiem, koncertu modeļi un arī televīzijas ierakstu modeļi mainījās nepārtraukti. Šovakar televīzijā varēsim vērot koncertu stāstu Dziesmu bērns. Meža parka lielajā estrādē tikās kori un diriģenti no visas Latvijas, taču sadziedāšanās mērogi, protams, bija citādi nekā ierasts. Notika tāda vienošanās, ka kori brauks visi uz Meža parku 31. Augustā, katrs pa vienam vai vairāk kopā dziedāja lielajā jaunajā estrādē. Un neticami, lai cik tas interesanti izskatās, ka visā milzīgajā lielajā estrādē ir māziņš korīts pie pašiem griestiem augšā, tas nostrādāja tas, ko es vēlējos. Bija tā emocija. Rītvakar svētku kulminācija un reizē krāšņas punkts tiks pielikts ar tautas deju lielkoncerta Saule vija zelta rotu tiešraidi Latvijas televīzijā. Ļoti īsā laikā sagatavojot dejotājus, lai viņi varētu būt gatavi publiskam izpildījumam pēc 1,5 gada attālināta darba, tad jāsaka, tiešām tā ir tā zelta atslēdziņa, ko katrs skolotājs ir atradis savā dejotājā. Un arī vecākos, lai būtu iespēja viņu pēc tik ilga pārtraukuma nevainojamā mākslinieciskā izpildījumā arī ieraudzīt. Koncerts ir viens no sarežģītākajiem televīzijas projektiem arī šogad tīri tehniski, ne tikai radoši. Tādēļ, kad tiek rasti risinājumi, lai mēs sestdien visi kopā pie televīzijas ekrāniem būtu ar šo lielo, milzīgo kopības sajūtu. Šajā koncertā būs ne tikai iepriekš sagatavoti materiāli, ko mēs jums rādīsim, bet arī online pieslēgsies mums gandrīz 1,000 bērnu no visas Latvijas. Sandra Kičberga, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.